Bet tai pasaulē, kurā dzīvojam mēs šobrīd, protams, tādi varianti kā Sandim Kjopam ir absolūtā mazākumā. Viņš par savu dzīvesbiedri ir 15 gadus jaunāks. Abi ir kopā 3 gadus, un lai tas notiktu, Daina šķīra savu iepriekšējo 25 gadus ilgušo laulību. Bet sākās viss ļoti romantiski ar Dainas pusmūža krīzi. Viņa sadomāja pasākt dzīvē kaut ko jaunu, proti mācīties dziedāt. Pie Sanda! Mēs satikāmies aprīlī. Es nezināju Kjopu. Nezināju. Tad, kad aizbraucu pie viņu un runājām, kā cilvēks likās, nu, džeks kā džeks, pastāst par sevi, redzēt plakāts, kas viņš ir, ko viņš dara un tā. Bet ļoti, ļoti steidzīgi, ļoti ātri, kā tu teici, aizbrauc mājas, arī skatījos. Es paskatījos, kas tad tur tāds ir tāds. Nu, man patika pirmkārt viss tas, kad nu, tas viņa ir tas asums tāds, nu, tāds, ka viņš ir drusku savādāks pa citiem. Man ļoti patika arī, kā viņš cien. Jā, man nebija tā, ka nu, tur nu, nekā dziedātājs arī man patika. Nu, tad skatījām savā sudraba kāzu gadā. Es teiksim, tā vietā, lai uzvilks sudraba kleitu skaistu, jā, oktobrī. Es, teiksim, jūnijā jau dzīvoju atsāju. Bija tā, ka mēs, laikam, kopā pie manis jau dzīvojām, laikam, mēnesi. Apmēram, varbūt, mēram, mēnesi. Un es vienā rītā vienkārši piecēlos un teicu, nu, ka pieteik, jā, nu, vainu, jā, nu, teiksim, es gribu, lai tu šķiries un visu. Man tā, man nevajag, teiksim, jā, teiksim, tādu. It kā mīļākās, teiksim, kaut kādas status, teiksim, vai kaut ko tam uzvīd, ja man vajag, ja. Ja tu visa mana, tad tu visa mana arī, teiksim, arī oficiāli, ja, nu. Jā, bioloģiskā loģika mēdz sabrukt, saskaroties ar mīlestību. Tomēr arī uz šo savienību skatoties var loģiski pajautāt. Vai 40 gadu robežu vēl nesasniegušais vīries vienā jaukā dienā tomēr nesailgosies pēc bērniem? Un kas notiks tad? Sandim Kjopam ir atbildu šo jautājumu. Es vaicāju, kas notiks, ja Sandis Kjops pēkšņi gribēs bērnus. Sandis atbildēja, un es biju pārsteigta, viņa atbilde ir netradicionāla. Laikam vismazākais, ko es gribu, tas ir bērni. Sandim, tas arī, teiksim, ja tas būtu, teiksim, tāds mans vecums, ka es gribētu ļoti bērnus, ja? Tad es nu, tāpat vienkārši es atturētos tāpēc, ka nē, tas var izjaut attiecības, un tas gan var izjaut attiecības ar viņu. Tas varētu tā būt, jo Sands ir ļoti, teiksim, egoistisks, kas nekad viņš to nav slēpis, nekad. Protams. Viņš ir viņš grib, lai, viņš pat uz katru grēcirdīgs, ja būtu bērns, un, teiksim, jāstāv pie tā šūpula, un nevis, teiksim, ar viņu tajā brīdī kaut ko parunāt, kaut ko tā, kaut ko pakačāt, kaut ko abi jā, kopā. Jā, kā mēs tas traucētu, jā. Tagad mājās ir kaķis mums pieklīdz kaimiņu, viņš pat uz katru grēcirdīgs. Daina tādā ziņā es varu pateikt, ko viņa dara, viņa galīgi nesatņo būt par vecmāmiņu, ja? Viņa vienkārši uzvelk Niknā Kjopa kreklu, Sandis Kjops, kur tāds ir man, ja? Maiciņa, un iet uz roķīti, mēs tā kā arī, kā saka, pagaišu, vai ne? Brīvdienas. Jā, arī tā darījām, ja, no sākuma tur svētku pusdienas smuka ēdām, tur vienā krogā otrā, tur, ja, bibliotēkā viens, jā. Mēs tam tālāk, ja? Un beigās vienkārši atnācām mājās pārģērbēm, uzvilkām kedas un abi uzvilkām maikas un gājām roķītī. Niknoties. Tas patīk, to noteikti vajag darīt. To noteikti vajag darīt. Kāpēc nē, ja sieviete uzskata, ka viņai vajag tos matus pieaudzēt vai uzlīmēt tos koka, tos plasmas nagus, nu lai viņa viņus pieaudzē, nu ja viņai patīk. Un ja vēl viņai vīriņš to pieņem un bērns ar māmu, cik tu tagad smuka esi. Kāpēc nē? Domājot par randiņiem Latvijā un esot vecumā pēc 50, sieviete var pārņemt sajūtu, ka pretējais dzimums ir kaut kur paslēpies. Ja nu arī parādās kāds sakarīgs vīrietis, tad viņš noteikti ir precējies. Ja viņš nav precējies, tad droši vien arī neplāno to darīt, bet ja plāno, tad meklē jaunāku sievu. Es pieņemu daudzus saprot, par ko es runāju. Bet ja nu gadījumā jūs nekadā veidā neesat pazīstams ar šādām situācijām, tad ļoti iespējams, ka jūs esat Sanda Kjopa, mīļotā sieviete Daina. Bet es nezinu, kā tas ir, kad nav ko ņemt. Man ir, es nezinu, tas ir kaut kāds liktenis, tas ir kaut kāds, es nezinu. Man ir vienmēr bijis tā, kad man ir, vai nu, ir bijis tā pat arī šobrīd. Un kas tas ir, ka tas ir kaut kā, katram ir liktenī, vienam varbūt tās ir jaunāki, vecāki, bet man kaut kā pārsvarā tieši tie jaunie, vai tādi viņiem kaut kā, vai es nezinu, kas tas ir, man tas mātišķais manī, vai es nezinu, kaut kas tāds, kad viņiem kaut kā liekas ar mani interesanti parunāt un tā. Nu, es domāju, ka liela daļa sieviešu ir viens, tāpēc, ka viņas pašas to grib.
Ja, viņas negrib, jo varbūt tas ir kaut kāds, nu, kaut kāda laika iezīme vai kā, ka mēs esam stiprākas par viņiem kaut kādā zināmā mērā par to pretējo dzimumu vai kā. Ir daudz, kas negrib būt pārī. Arī tas, ka sievieti vienmēr grib dominēt, vienmēr viņi grib ļoti dominēt. Ja? Jā, mēs dominējam tā, ka jūs to pat nejūtiet. Nu, tas ir labi, ja māk sievieti dominēt tā, ka tu nejūti par to. Ja? Bet ja tu vienkārši tā fiziski atnāc un kā saka, nu, tā, rupīgi tagad sāk. Būs tā. Tagad tu vai šito te darīsi šitā, tad kāpēc tu atkal šodien tā, kāpēc tu apģērbies tā, kāpēc tu... Tev jāiet šitas jau, nu, vecīgi, jau atvaino, kāpēc tu nepelni tā, kā kaimiņš pelnē, ja? Nu, tad atvaino, nu, es domāju, ka vīrietis, nu, vismaz tāds normāls vīrietis automātiski aizies no tās sievietes vai vienkārši nesasiesies. Nu, sievieti grib varbūt to vīrieti arī stiprāku par sevi. Nu, viņa grib stiprāku, tomēr redzēt to bruņinieku blakus, vai ne? Man nevajag daudz, lai es redzētu bruņinieku savu blakus. Mēs tā kā divi bruņinieki. Mēs esam divi, jā. Madu satiekas, iemīlas. Tas notiek katru dienu, katru brīdi. Arī šobrīd, kamēr es te ar jums runāju, šķiet tik vienkārši, ka reizēm sanāk dusmas. Nu, kāpēc visiem ir, bet ar mani nekas nenotiek? Vecums pie vainas, krunkas, valsts nav īstā. Taču padomājiet, ja mēs runājam par savu vienīgo mīlestību, nevis par kādiem tur kaimiņos, tad visdrīzāk tiek piesaukts brīnums. Brīnums, ka satikušies, brīnums, ka iemīlējušies, un brīnumi tomēr katru dienu nenotiek. Dieviņš man atsūtīja Dainu, un arī, protams, domāju, nu otrādi Dainai mani, ja jau abiem mums jau kaut kā trūka, vai ne? Un tā kā tas ir tāds arī no augšas savienojums, ko tā tik vienkārši nevar izjaukt, jā, nu, kamēr tur kāds nepārdomās, tikmēr nekas. Viņam varēja būt 72, ja man ar viņu ir, teiksim, es tik labi saprotos un man ir interesanti un mēs varam kopā smieties un runāt un visu, teiksim, darīt tā. Man nebija svarīgi tas, cik viņam ir tāpat kā Sandim, neiem atnākot pie viņa uz to dziedāšanu. Es uzreiz nācu un rādīju tā kā policists savu šito personas kartiņu, jā, paskaties, cik man ir, kāds ir pats personas kods, jā, taču nē. Nē, nu sākām. Viņš jau pat nezināja, cik man ir gadu, vai ne? Nu, es apmēram noties plus mīnus, jā. Nu, plus, nu, tur bija, jā, plus, jā, bet tā bija, jā. Arī pēc tam, ka nākošās vokālās stundas jau Daina nāca, jā, bija tā, ka mēs arī vairāk satumējāmies, vairāk satumējāmies, nu, teiksim, tuvāk kļuvām. Beigās bija tā, ka jau, teiksim, tā stunda jau kļuva par trijām stundām vairāk man bija pat tā, ka es godīgs, un pareizi mēs varam visiem atzīties, jā, varbūt tas būs kādam interesanti, ka es pat Dainu pēc vienam, nu, labi, pēc vienas vokālās, teiksim, stundas ieslēdzu uz nakti iekšā, vienkārši pateicu tā, man ir dzelža durvis, restes priekšā logiem, tu tāpat nekur neizbuksi, vai ne? Nu, ko tev atliek, vienkārši mani to nakti pavadību? Es te novecot, mēs nezinu. Tas jau laikam tas process jau sācies jau kaut kad jau iepriekš jau. Tas jau notiek. Jūras, vai ne? Tas jau notiek, vai ne? Jā. Tas jau notiek, pareizi pateikt. Tas jau notiek. Jā. Un teiksim, man ir pozitīva arī tas, ka man no Sanda nav jākaunās pa kaut kādu savu, kas man vairāk liekas, ka man tur tas nesmuk izskatās, tā Sands man pieņem tādu kā ir. Es esmu pret visu kaut ko tādu, vai ne? Nē, tur kaut ko. Viss ir forši, nu. No?